Valsts drošības dienests aizturējis 4 Latvijas pilsoņus aizdomās par Krievijas federālā drošības dienesta uzdevumu pildīšanu. Jau 1. Augustā sākts krimināla process par palīdzības sniegšanu ārvalstī pret Latvijas Republiku vērstā darbībā. Saeimas Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs prognozē, ka tuvākajā laikā aizturēto Krievijas ietekmes aģentu skaits pieaugs. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. No 4 Latvijas pilsoņiem, kas tiek turēti aizdomās par Krievijas federālā drošības dienesta uzdevumu pildīšanu, pašlaik apcietinājumā atrodas 3. 4. Piemērots ar brīvības atņemšanu nesaistīts drošības līdzeklis. Izmeklēšanā noskaidrots, ka aizdomās turētie Latvijas pilsoņi Krievijas drošības dienesta uzdevumā veikuši darbības, kas vērstas pret citu personu rīcības brīvību, neaizskaramību, ekonomisko, sociālo un fizisko drošību. Kratīšanās drošības dienests izpētē izņēmis lielu apjomu datu nesēju un dokumentu, kā arī konstatējis ierīces, kas iespējams ir stratēģiskas nozīmes preces un varētu būt izmantojamas prettiesiskām operatīvām darbībām. Ziņu aģentūra Leta ziņo, ka 2 no apcietinātajiem ir Raitis Dolgovs un Igors Bobirs. Drošības dienests no plašākiem komentāriem izmeklēšanas interesē saturs, tikmēr Saeimas Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs uzsver tieši politiķu paveikto stiprinot valsts drošību, un tas rezultējas aktīvā dienestu darbā un spiegu izķeršanā. Katra lieta ir individuāla, nevienmēr, ja tu zini, ka kāds ir spiegs, ir nepieciešams viņu uzreiz noķert. Ir dažkārt daudz izdevīgāk skatīties, ko viņš dara ilgākā laika periodā, atsedzot cits iesaistītās personas. Es tiešām uzskatu, ka drošības iestādēs strādā profesionāļi, kuri zina, kurā brīdī ir laiks rīkoties katrā konkrētajā situācijā. Šobrīd ir aizturēts 4 personas, bet arī iepriekš ir bijuši vairākas šīs Krievijas ietekmes aģenti aizturēti, un es domāju, ka tuvākā laikā būs vēl tas saraksts krietni papildināts. Dombrava arī norāda uz tiesu sistēmu un prokuroriem, kuriem būtu jāraugās, lai spiegi saņemtu reālu un bargu sodu. Notveršanas un sodīšanas lomu atzīmē arī Jānis Sārts, uzsverot preventīvo nozīmi. Proti, lai tie, kas gatavojas iesaistīties, paši atteiktos no šīs domas. Sārts piebilst, kopš kara sākuma daudzas operācijas vairs nenotiek klātienē. Atšķirībā varbūt no klasiskās spiegošanas, vai atbalsta spiegošanai vai ietekmes paplašināšanai, tad informācijas telpā nav obligāti jābūt šeit pat Latvijā uz vietas. Un, nu, ko mēs redzam, tāpat antifašistu kustība, ko mēs šeit esam diezgan daudz redzējuši, nu, bieži vien neoperē no Latvijas, bet caur šo digitālo telpu meklē veidus un iespējas, kā piesaistīt šos te atbalstītājus. Piebildīšu, ka sākot ar pērno gadu ir būtiski pieaudzis drošības dienestu uzsākto kriminālu procesu skaits. VDD gada pārskatā norāda, ka Latvijai lielāko apdraudējumu rada 3 Krievijas spēcdienestu struktūru vienības – FSB, jeb Federālās drošības dienests, GRU, ģenerālštāba galvenā pārvalde un SVR, jeb ārējā izlūkošanas pārvalde. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.